Daudz no tiem, kuri 16. martā pulcējas pie brīvības pieminekļa, rotājas ar svešām spalvām, jo īsto leģionāru palicis maz. Tie, kuri izgājuši kareli, leģionu un nometnes Sibīrijā, nemaz publiski nedodas nolikt ziedus. Latvijas televīzija dienu pirms pretrunīgā 16. marta devās pie Haralda Kupļa, bijušā leģionu sakarnieku, un stāst Judīta Čunka. Kad Haraldu Kupli iesauca Vācu armijā, viņam bija 20. Arī toreiz viņš dzīvoja tepat dzimtas mājās Aičās. Kad tieši pienāca pavēsti par mobilizāciju, Haralds neatceras, bet leģionā nonāca 1943. Gada novembrī. Man tēvs bija miris. Nu, atpirkāmies, un mamma tur droši vien kaut kur aiznesa tur priekšniekiem, ko tur es nezinu, bet man atļāva to vasaru. Vēl neiet leģionā līdz rudenim, kamēr es ražu novākšu. Viņu ieskaitīja 506. Zenīta korpusā, kas ietilpa Latviešu leģionu 15. Divīzijā. Viņš bija sakarnieks. Mums vienā vietā pāris ir to lienīpuši, nu jāiet ir tagad labot. Nu, sakari nav to kaimiņi. Zinu, pat ir cik jau tāds kā izglītots cilvēks, skatos lodas tur spindz, domām palieks to galvu nost, jūs, un tā kā tā loda nāks, tur nekā nevar paspiet, bet tā doma tāda, saka, kad jau tu izmuks no tās. Bet, nu, kā saka, sargā pats sevi, tad arī Dievs sevi sargās, ne jau mēs tur līdām to līniju labot, tur, kur tās sprāk granātas. Leģionā bija 2 gadus līdz Vācijas kapitulācijai 1945. Gada 8. maijā. Kara beigas sagaidīja Kurzemes cietoksnī. Kur rāda šitos te rindās tie ar SS tiem bruņcepuriem. Tāda lieta mūs nebija. Mūs, kā teica, 3 mēnešus mūs apmācīja un mēs bijām frontē prom. A tie bija visi tie, pa ko mūs stura tie SS, nu tie. Jo mums nekādas ierindas tādas nebija. Uzreiz pēc kara beigām padomju vara Haraldu Kupli apcietināja un izsūtīja uz Sibīriju. Viņš apbalvots ar Vācijas armijas dzelskrustu. Un ar to es tur Kalimā iekritu, jo es, nu, kā saka, nepadomāju, es jau atdevu to saucamā Zolbuku. Atdevu Krieviem, nu, to karavieru grāmatiņu. Man nevajadzēja atdot. Es neviens nezinātu, ka man apbalvojums. 2 gadus no Raku Zeltu Kalimā, un tad, kad mūs sved atpakaļ, un tad Narvā uzlika uz plečus sarkanos, un bijām savecki, kā toreiz sauca, tā armija. Un nepateica, cik ilgi jādien, tikai pēc 3 gadiem tad jau sāka pamazām laist prom. Un tā es atgriezos 50. Gadā mājā. Kad bijis jaunāks, godinot cīņu biedrus, braucis nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa un Lestens kapos. Tagad 16. martu bijušais leģionārs vairs neatzīmē. Cik mēs palikuši vēl esam. Nu, cik tā ilgi svinēs viņi. Nu, vēl pāris 3 gadu un nevienu vairs nebūs no mums. Nu. Kaut gan nē, man ir 100 gadu jādzīvo, jo šitos tas svētus, kas neatzīst, tie nav pareizā datumā, jo tas tie ārzemnieki, kas tur bija tāpat kā Vairiņa, tā Freiberga, nu, viņa gribēja 11. Lai mēs viņu. Mums jau nevajag to svinēšanu. Ja viņi paši no ārzemēm to te jau ne jau mums Latvijā to nu, izvirzīt lietu tādu. Un tagad taisa tādu škandālu, un tie, kas tur, teiksim, tie antifašisti ir, tie jau nav nekādi antifašisti. Tie, kuriem jākurin naidu. Jo cik es strādājuši kopā Krievu cilvēkiem, mums nekad, nekur, nekāda naidošanās nebija izņemot, ka mēs bijām it kā tādi, nu kā jau padevīga tauta, vienmēr runā par krieviski, nu,
Jau, kas saka, un tā viņi cilvēki ar neiemācījās pa latviski runāt. Pirms mēneša Haralds Kuplis nosvinēja 91. Dzimšanas dienu. Pats brauc ar auto, interesējas par visu, kas notiek Latvijā un pasaulē, izmanto internetu un uztur kontaktus draugos. Judita Čunkai, Garskoļevskis, Latvijas televīzija.